Pirmkārt jau spēlē bija tāds pavērsiens, kur gan treneriem, gan spēlētājiem sanāca panervozēt. Tas ir viens. Otrs bija tāds epizodes arī pie lielu pārsvaru, kur nevar tik vienkārši pazaudēt bumbu. Ir kaut kāds norādes, ir kaut kāda meistarība un atbildība. Bet tā kopumā, protams, ar rezultātu esmu apmierināts. Un arī, es domāju, visu komandu. Ko Otrajā, jā, otrajā ceturtajā es uzskatu, ka sākumdaļā pirmkārt pazudis spiediens uz groza apakšu. Otrs bija sāka dot ekstra piespēles, es saucās skaisti izspēlēt. Tur, kur jāmet pa grozu, tur sekoja 1-2 piespēles. Un, protams, 5 vai 6 zaudētie uzbrukumi. Un līdz ar to tas izsit no sliedēm un nācās parunāt, pateikt visu, ko neizdarījām skaļākos toņos. Tā jānospēlē nākamā spēle, bet tu brodas tās sajūtas, ka Eiropas tos būs, kā strādāsies to, lai meita ar pēc to? Jā, nu par to iet runa. Es domāju, jāapsveic ar uzvaru un jādomā par to, ka mēs obligāti tiksim tālāk grupā, bet jāprot arī šajos mačos saskatīt savus kļūdus, gan manas, ko es pats varbūt kļūdījos ar kādu maiņu, gan arī spēlētājiem jādzird šis tas aizrādījuma formā, lai mēs arī sekmīgi turpinātu spēlēt nākošās spēles.